Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Nav viegli, ir pilmēnes, apdumsumi viens pēc otra, bet viņš pārbauda mūsu izturību un pacietību. Galvenais jau pacietību. Ir jāmāk gaidīt un jāprot arī nopelnīt. Man prieks par to, ka tās čīkstuļu laiks ir beidzies. Es ļoti lepojos ar savu tautu un vienalga, kāda ir tautība. Tie viss ir mana tauta, kam dvēseli šeit, un ar dvēseli un miesi ir kopā ar Latviju. Un tāda ir vairākums. Tie reitingi un tās aptoļas, kas tur Rīgā notiek, tas galīgi neatspoguļo to, kas notiek Latvijā. Ir pavisam savādāk, ir labāk. Vakar runāju ar ļoti jauku meiteni, kur ir jauks asins, un viņa draudze ir Spānijā, abām 20. Latvijā meitene studē, strādā jau profesijā, un ir spējīgi par augu noīrēt dzīvoklīti. Vienistabs, protams. Meitene Spānijā saka, mums tā nenotiek, jums nu gan ir laimīga zem un laba valsts. Mēs jau varam noīrēt istabiņu mazu, vai gults vieta tad ir laba. Un nekādā gadījumā mēs nevaram dabūt darbu savā speciālitātē tūlīt un tagad. Mums tā bļaušana bijusi ļoti liela, ka te viss ir slikti. Bet ir tā ļoti interesanti, arī visur ir smagi jāstrādā. Un nekur no debesīm nekas nekrīt. Un šobrīd to rāda Anglija. To rāda arī tie, kas ir aizbraukuši pēdējā laikā, no kara bēgot arī uz Norvēģiju. Nu, nesenāk ceļojumos braukt, tie dzīvo Norvēģijā, it kā saņem labu algu, bet tur viss ir dārgi, daudz dārgāk, un tagad ir vēl dārgāk, jo cēnu kāpums ir visā pasaulē. Naudas vērtība ir kritusies visā pasaulē, un visā pasaulē brūk vecā sistēma, un nekas vairs nebūs tā kā agrāk. Nu, tais onkuļos nevajag klausīties, un paldies Dievam, man ir gudra tauta, un to uzņem ar humoru un mazāk viņos klausās. Nu, protams, tam kundziem, ko māga ir 10 000, nav nejausmas, kā dzīvo cilvēks, kam ir minimālā alga un nav izredžu uz lielāku algu. Arī tās sievietes, kur vīri pelna Norvēģijā, Zviedrijā un citur. Bet tas nav 12 mēnešu gadā. Tie ir kontrakti. Tas ir periodisks darbs un nekādas sociālo garantiju. Te mēs visu gribam pavelti. Bet, kad pašiem vajag kaut ko darīt, tad gan grib lielākas augs. Šorīt ar draudzēm piebrauc pie veikaliņa, bija sludinājums, jauns pievedums. 10:00 neviena nav, 10:50 neviena nav, 20:50 neviena nav. Mēs braucam projām. Mana meita bija citā veikalā. Darba laiks 10:00. Duras ciet. Ļoti interesanti. Kad beidzot sapratīs, kad ir jābūt kārtībai, ja darba laiks ir 10:00, tad arī 10:00 ir jāsāk strādāt, nevis 10:00 jāatnāk uz darbu. Naudu grib strādāt. Viena daļa negrib. Un tad ir otra galība, tādi, kas pārstrādājas, tādi, kas neņem slimības labs un pēc tam dabūs slimot vēl nopietnāk. Mīliet cilvēki, mīliet sevi. Ja jūs esat slimi, slimojiet, neaizvietojam cilvēku, no. Bet tikko jūs nevarēsiet, neviens no jūsu darbietes par jums sevišķi nepārdzīvos. Arī tad, ja jūs esat valsts darbā, jums slimība ir jāizslimo, un jākļūst veseliem, jo tikko būs kaut kas nopietnis, diez vai kāds par jums padomās. Jūsu veselība ir jūsu atbildība, un ne priekšnieku, ne kolēģu. Tā tas nenotiek. Mīliet sevi, sakot ne, mīliet sevi dzeļot, dzerotās zāļu tējas, gulēt gultā un svīst. Nu tad laimīgi svīšana šo rudeni, dzerot karstas tējas, neklepojot citiem virsū un ievērojot 2 metrus.
nav nekādas epidēmijas, ir rudens laiks, mēs esam vāji, pieraduši pie siltuma, tagad vairāk jākustās un mazāk jākāp viens otram uz kājas un uz galvas. Atā!